Šajā brīdī, acīm redzot, mēs turpināsim ar... Ar vienu no šā rīta aktuālajām sarunām. Jā. Valdībā šodien plāno skatīt ekonomikas ministrijas sagatavoto informatīvo ziņojumu par prioritārajiem rīcības virzieniem ekonomikas transformācijas īstenošanai. Un tas nozīmē fundamentālas izmaiņas tautas saimniecībā, paaugstinot kopējo produktivitātes līmeni, arī nodrošinot taisnīgus ienākumus un to sadali un piekļuvi arī kvalitatīviem sabiedriskajiem pakalpojumiem. Kāda reāla soļa tiek spērti, lai šo transformāciju īstenotu? Un vai koalīcijas iespējamās paplašināšanas sarunas šos darbus bremzē vai gluži pretēji ir veicinājušas? Par to sarunu ar ekonomikas ministru Ilzi Indriksoni. Jā. Labrīt. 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 Noteikti mēs gribētu iesākt ar to makroekonomikas prognozi. Jaunā ziņa, par ko vakar arī stāstījām panorāmā, uzzinām, ka Latvijas Banka samazinājusi šā gada inflācijas prognozi līdz 8,5%, ar ekonomikas izaugsmi lēš straujāku. Ko tas izmaina Latvijas ekonomikas perspektīvā, arī plānojot izaugsmi un investīcijas? Nu, tas, ka inflācijas prognoze tiek samazināta, noteikti ir pozitīva ziņa, jo, manuprāt, inflācija ir tieši tā, kas, varētu teikt, liek pieņemt lēmumus par procentu likumu paaugstināšanu. Un tas noteikti nevienam nav nepatīkami, nevēlami, jo arī ekonomika sabremzējās. Bet tā pašā laikā šī izaugsmes prognozes uzlabošanās, mums patiesi prieks, ka Latvijas Banka to arī ir atzinusi, jo mēs vienmēr bijuši esam optimistiskāki parasti par banku. Noteikti arī rezultāti pirmā ceturkšņa rāda, ka sabremzēšanās nav tik ļoti izteikta, kaut gan eksports. Diemžēl eksports tiešām ir samazinājies, bet toties investīcijās mums ir mazliet vairāk par 11% pieauguma, kas ir ļoti laba ziņa. Jūs pieminējāt banku procentu likmes šausmīgi sāpīgs jautājums ļoti daudziem, diemžēl. Un runājot par šīm te fundamentālajām pārmaiņām, kas ir ieplānotas, nu, te ir tāds teikums, kā nodrošināt taisnīgus ienākumus un to sadali. Banku ienākumi milzīgi auguši. Kādu brīdi atpakaļ tika runāts par to, ka bankām iespējams jānosaka virspeļņas nodoklis. Bankas, protams, ļoti neapmierināts būtu par to. Lietuvā gan tas ir lemts. Kāda ir jūsu nostāja tieši no ekonomikas ministrijas viedokļa? Cik liederīgi tas būtu? Nē, nu, mēs noteikti būtu daudz iepriecinātāki un pateicīgi par to, ja bankas reaģētu jau daudz pozitīvāk un uzsāktu aktīvā kreditēšanu. Šobrīd ir problēma ar to, ka bankas tādus pašus attīstības investīciju projektus, ko finansē gan Skandināvijas valstīs, gan mūsu kaimiņu valstīs, diemžēl mūsu uzņēmējiem nefinansē. Un mēs gatavojam arī jaunus altuma instrumentus šādu projektu finansēšanai. Noteikti bankām ir aktīvāk jāsāk kreditēt ne tikai taisa sadaļās, kur bankas jūtas komfortabli, piemēram, energoefektivitātē, bet noteikti arī taisa sadaļās, kur ir lielāki riski. Un kur ir iespējams arī pēc tam, protams, iegūt lielāku ienākumu. Par banku aktīvāku kreditēšanu mēs runājam nu jau vairākus mēnešus pēc kārtas. Un šobrīd neizskatās, ka kaut kas patiešām būtu izkustējies no vietas un mainījies. Vai jūs redzat, ka šobrīd tuvākajā pārskatāmā nākotnē tas varētu mainīties par labu situācijai? Nu, šobrīd bankas ir, varētu teikt, pauduši gribu uzlabot kreditēšanu, protams, arī metot bumbiņu uzņēmēju pusē, arī par dažādiem, kā saka, uzņēmēju, varbūt netik labiem rādītājiem, bet noteikti līdz augustam mēs ceram vēl uz labu rezultātu un noteikti atbalstu arī finanšu ministru izteikto, ka augustā vērtēsim un ņemot vērā situāciju, ka visas iespējamās rezerves ir atdotas veselības aprūpē, iespējams, ka nu, augustā jāvērtē, ja būs nepieciešama papildus resursi, tad vēl aizvien es teiktu, ka tas ir vērtējums jautājums šis virspeļņas nodoklis. Tātad virspeļņas nodoklis joprojām iespējams varētu būt dienas kārtībā. Nu, ja banks neieguldīs atpakaļ ekonomikā to savu, kā saka, nopelnīto, tad noteikti tas ir jāvērtē. Jūs minējāt, ka 11% pieaugums ir investīcija jomā, kas, kā sacījāt, ir ļoti laba ziņa, bet kā īsti ir ar to fonu, kas to veicina? Vai tā ir nu, tad nejaušība vai mērtiecīgs darbs par investīciju vidas uzlabošanas, jo indeksi jau nu, tad, to kopējās vidas uzlabošanos tomēr nebija vēstījuši nekādā veidā? Jā, es domāju, tas tomēr ir rezultāts jau ilgtermiņa darbam, tā skaitā arī ekonomikas ministrijas šim virzītājam lielo investīciju fondam. Tieši faktiski pēdējā gada laikā un tieši arī pēdējos mēnešos ir vairāki līgumi noslēgti un arī reāli tiek būvētas vairākas rūpnīcas un arī investētas tehnoloģijās. Gan es nesen pavisam biju Olainfarm rūpnīcā, kur ir jaunas iekārtas tiks iegādātas un arī būvētas mūsdienīgas un vidēji draudzīgas iekārtas līdz pat ūdens attīrīšanas iekārtām. Arī Tukuma novadā Smārdzes pagastā būs jauna šī akustisko plātņu rūpnīca, modernākā Eiropā ar visām tehnoloģijām. Tā kā varētu teikt, šis darbs sāk nest augļus un noteikti uzņēmē ir sadzirdējuši, ka šis ir īstais brīdis investēt produktivitātē, attīstībā, jo tikai tā mēs varam, varētu teikt, pārlikt pāri šai krīzē, kas ir saistās ar ārē izraisīt inflāciju.
Jūs šodien valdībai arī ziņosiet par ekonomikas transformācijas plānu. Apjomīgs dokuments, bet šajā rītā, ja mēs lūgtu jūs iezīmēt trīs tādas konkrētas, jūsuprāt, būtiskākos aspektus, ko jūs gribētu izcelt, ko ir būtiski zināt arī mūsu skatītājiem, kas ir ieplānots? Praktiskās trīs tādas lietas, lai cilvēks saprast, ko tas nozīmē, mēs gribam turpināt šos te uzsāktos instrumentus. Tā skaitā arī investīciju piesaisti aktīvu. Mums tiešām līdz šim ir apmēram 17% no iekšzemes koprodukta investīcijās, privātās investīcijās. Tautsaimniecībā nācis ieguldījums vajadzētu 25, tas nozīmē 2 miljārdi papildus. Nu, tā telpiski, es teiktu, ļoti modernas, tehnoloģiski, kā saka, nodrošināts 10 rūpnīcas gadā mums vajadzētu uzbūvēt, un ne jau Rīgā, bet tur, kur ir darbspēks. Un faktiski ražot to, kas ir daudz vērtīgāks, un strādāt nevis vairāk, bet gudrāk. Produktivitāte nenozīmē strādāt vairāk un ražot to pašu, ko līdz šim, bet ražot gudrāk. Nu, ieguldījumi tehnoloģijās, iekārtās, faktiski jaunos produktos un pakalpojumos. Bet tur kaut kas te tiešām transformējas, vai tā jau ir tā virzība, uz kuru mēs, es domāju, mēs esam gājuši industriālā politika pamatnostādnes, nekur nav pazudušas. Faktiski tas mūsu mērķis 27 miljardi 27. Gadā ir transformējies vienīgi par 39 miljoniem. Inflācija ir šo te, varētu teikt, absolūtos skaitļos vērtība pieaudzējusi. Otra lieta, kas ļoti svarīga, manuprāt, ir cilvēka kapitāla attīstība, un mēs sakam, ka katram iedzīvotājam, katram darbspējas vecumā iedzīvotājam un arī jau bērniem, kas mācās skolā, ir jāuzņemas atbildība arī par savu nākotni un iekļaušanu šajā ekonomikā. Tas nozīmē, mēs esam iecerējuši arī šādu, varētu teikt, tādu programmu, kur katram tiek piešķirta iespēja un reizi arī dot atbildību uzlikt mācīties. Tas nozīmē, piemēram, reizi 5 gados tev ir kupons naudiskā vērtībā, ko tu var izmantot, mācoties kādā no akreditētām mācību programmām. Ja tu to 5 gadus neizmanto, tad tā ir tava atbildība, ka tu neesi izmantojis, bet tev iespēja valsts dod un atbildība reizi arī. Es domāju, tas būtu ļoti labs instruments, kā iesaistīt cilvēks mūža izglītībā. Savukārt, runājot par bērniem un jauniešiem, kas ir mūsu nākotne, un par mācībām, vai šobrīd, cik liela tā sakaba, es domāju, ir ar Izglītības zinātnes ministriju, domājot par mācību programmām, par STEM priekšmetiem, kas mums ir tik ārkārtīgi, inženieri, tehniskie cilvēki mums trūkst ļoti. Jā, šobrīd mēs aktīvi sadarbojamies gan ar Labklājības ministru, gan Izglītības ministri tieši inovāciju pārvaldības padomē, kur mēs arī par izglītības kvalitāti, par programmām, par STEM, par arī, kā saka, šo sadaļu runāsim, un faktiski šobrīd jau top cilvēka kapitāla attīstības stratēģija, kas arī būs ļoti koncentrēts īsts dokuments, nevis uz daudziem simtiem lapušu, faktiski tāds rīcības plāns tālākai rīcībai, lai sasniegtu rezultātu. Un trešā daļa, ko es varbūt gribēju ļoti uzsvērt, ja jūs teicāt trīs lietas, lai es nosaucu, noteikti gribu teikt, ka publiskai pārvaldei un valsts pārvaldei ir jāmainās, jākļūst līdzvērtīgai, gan savā efektivitātei, gan produktivitātei, līdzvērtīgai biznesvidē. Noteikti digitalizācijai jābūt pavisam citā pakāpē, un, manuprāt, ļoti svarīgi ir izveidot datu, gan ieguves sistēmu, gan analītikas instrumentu, kas faktiski būtu tāds tautsaimniecības digitālais modelis. Un produktivitāte valsts pārvaldē ir cieši saistīts arī ar atalgojumu, vai plānot celt atalgojumu valsts pārvaldē. Daudz tiek runāts par ierēģiem, kuri nav veiktspējīgi, bet viņi arī nav pietiekami atalgoti. Es domāju, šobrīd mēs esam tai apņēmībā, un arī to es gribu šodien ministru kabinetā panākt, lai visas ministri pieņem zināšanai, bet tai pašā laikā arī šo mērķi atbalstu un iesim kopā uz mērķi pārvērtēt procesus. Faktiski visus gan lēmumus, gan noteikumus, gan arī faktiski šo te deliģēšanu novērtēt no tās puses, ko tas dod mūsu uzņēmējiem, tautsaimniecībai, cik resursu tas prasa, gan cilvēku stundās, gan finansējuma ziņā, un saīsināt procesus. Mūsu mērķis ir 3 dienās pieņemt lēmumu valsts pārvaldē, tad, kad šī lēmuma pieņemšana apstākļi ir iestājušies. Faktiski tas ir ambiciozs mērķis, bet noteikti es domāju, ka ļoti svarīgi arī šī digitalizācijas sadaļa, kur mēs esam ļoti vēl, kā saka, ceļa sākumā, lai to koncentrētu veiktu. Kapitāli, jūs pieminējāt, jautājums ir, ko kapitalizēt? Vai mums ir pietiekami daudz to kapitalizējumo cilvēku? Un te ir, protams, runa par darbspēku un par migrācijas jautājumiem, kas arī, saprot, viens no reformas strīdu tematiem tieši šajā koalīcijas paplašināšanas jautājumā, no Kariņa puses iezīmējies, ir jūs nostāja, cik tad ilgi un kurās jomās mēs varam no ar pārliecību darboties nepiesaistot to papildu kapitālu, papildu cilvēku resursu no ārpuses? Es domāju, ka šobrīd tas ir abos virzienos ir ļoti daudz darāmā, un piesaist no ārpuses jau notiek. Pagājušajā gadā tie ir nepilni 20 tūkstoši, kas ir izsniegts darba atļaujas cilvēkiem, kas ir iebraukuši Latvijā. Šogad pirmajos 5 mēnešos 7 tūkstoši darba atļaujas.
Un, manuprāt, tas resurs, kas mums ir pašu iedzīvotājos, ir nepietiekami izmantots. 50 tūkstoši iedzīvotāji mums ir bez kvalifikācijas faktiski ar vispārējo vidējo vai pamat izglītību. Jautājums, vai tas ir resurss īstajās jomās, kas ir vajadzīgs? Tas struktūrālā bezdarba jautājums, vai ne? Nē, neiet runa par jomām. Runa ir par to, ka mums ļoti maz cilvēki iesaistās tālāk izglītībā. Tad, kad viņi ir pabeiguši skolu, faktiski viņiem ir jāatgriežās un jāiemācās no jauna mācīties. Jo bez mācīšanās neviens vairs mūsdienās nevarēs veiksmīgi veidot ne savu karjeru, ne uzņēmējdarbību noteikti, ka mūsu iedzīvotājiem ir liela iespēja un reizē arī atbildība. Galvenais, lai ir gribēšana. Jā. Kāda ir jums nostāja, vai premjera Krišāna Kariņa rosinātā koalīcijas paplašināšana veicinātu, palīdzētu šos jūsu nosauktos darbus prioritātes sekmīgāk īstenot, piešķirt šo jauno dinamismu un ekonomikas straujāku arī veicināt un reformas īstenot? Taiskaitā. Es vēlreiz varu tikai apliecināt, ka mēs uzskatām, un arī es personīgi pārliecināju, ka šī valdība ar trīs partiju koalīciju strādā ļoti efektīvi. Un, jo šaurāk koalīcija, jo vieglāk diskutēt. Protams, dziļāk šīs diskusijas ir. Es neliekšu, ka mums ir ļoti daudz diskusijas, bet noteikti nav nepieciešams paplašināt koalīciju, lai varētu šos lēmumus virzīt tālāk un strādāt. Ko skaidrs, ka mūsu ekonomikai transformācija ir ļoti nepieciešama tiešām, lai būtu augstāk pievienotā vērtība, lai būtu lielāka labklājība. Bet viens āķis tomēr uz rudens pusiem mēs skatāmies. Jā. Mēs pašlaik dzīvojam tādā, nu, svētīgā posmā. Karsti, varbūt dzesēšanai vienīgais vajadzīga ir enerģija, bet ja mēs tiksim atkal līdz nākamajai sildīšanas apkurss sezonai, no elektrībā jau būs savs slodzes tests ar sadales tīkliem tarifiem jau tagad arī vasarā, bet vai jau pašlaik ir gatavība rudenim, ziemai par atbalstu uzņēmējiem, domājot, kas iespējams būs vajadzīgs atkal? Ja būs vajadzīgs atbalsts noteikti, mēs būsim gatavi, jo mums šī ta sistēma, kā mēs strādājam un automātiski visu šo atbalstu piešķīrām uzņēmējiem noteikti. Būvniecības valsts kontrolas birojiem paldies par ļoti efektīvu darbu, to mēs varam atkal jebkurā brīdī iedarbināt. Mēs esam arī informējuši finanšu ministru, ka uzskatām, ka tiem uzņēmējiem, kas šobrīd ir noslēguši šos fiksēto cenu līgumus par salīdzinoši augstām cenām, kas neatbilst konkurētspējas prasībām, būtu jāvērtē un varbūt arī atbalsts, kā saka, jāatjauno ātrāk un jāpiemaksā mazliet par šo te augstu to līmeni, jo faktiski starptautiski viņi jau varētu kļūt nekonkurētspējīgi.